valsts karogi, skan Izraēlas valsts himna, un lai gan ārā ir augsti, ap 100 cilvēku sapulcējušies pie brīvības pieminekļa, izrādot solidaritāti Izraēlas tautai. Mans kaimiņš bijušais ir Izraēlā. Tad, kad bija iespēja pārcelties, viņš pārcēlās un arī Jeruzalemē dzīvo, un tāpēc es arī nāku atbalstīt, lai viņiem būtu miers, saticība, tā kā ir paredzēts. Tu saproti, ka, nu, ka teroristi uzbrukuši Izraēli, un tu vienkārši atbalsti Izraēli un iestājies par. Hamas teroristi oktobrī slaktiņā nogalināja ap 1400 izraeliešu, gūstā saņēma vairāk nekā 240 cilvēkus. Izraela valstī izsludināja kara stāvokli un karš turpinās. Lai miers Izraela būtu tikai par mieru. Visi jau vēlamies mierīgi gulēt, vai ne? Es arī domāju, ka visi vēlēs. Tāpat kā jūs. Tāpēc, lai nebūtu karš, tāpēc, lai pārtrauktu karu. Mēs esam dzimusi Ukrainā, bet mēs mīlam Izraēlu, mēs pa Izraēlē. Tā kā mūsu dzimta valsti tagad ir arī karš, un Izraēla arī karš. Un mēs esam, lai atbalstīt, lai lūgtu Dievu, lai būtu mieras Ukraina, Izraēlam, Jerusalem. Visi kopā mēs saprotām, ka mēs visi esam par mieru, visiem ticam Dievam, Dievs svēti Latviju un arī Izraēlu saprotam. Kopīgs aizlūgums par mieru arī bija šīs dienas pulcēšanās galvenais mērķis. Karš ir sakāve, tā saka pāvis Francisks, tā ir sakāve mums visiem. Un tieši tāpēc viņš saka, tieši lūkšana ir pirmā stāja, kad mēs daram brīvas savas sirdis no naida, no ļaunuma, un ka mēs tādā veidā arī apliecinam savu vēlmi un labo gribu par mieru, par izliekšanu, piedošanu, par cilvēku tiesībām. Mēs kā kristieši arī ļoti pārdzīvojam par to, kas notiek Izraēlā, pārdzīvojam par karu un par tām ciešanām, kur šobrīd piedzīvo Izraēla tauta, un mēs šodien šeit nākam, lai apliecinātu, ka mēs esam lūkšanās kopā un, protams, lūdzam Dievu, lai iestājās miers. Vita Onstratīvo Žepickis, Latvijas televīzija.